Praulienes pagasta mācītāju muižā notika biedrības Stūrakmens projekta Nāc draugu pulkā radošo dienu nometne satikšanās Nometņu salā. Šajā laikā jauniešiem no Madonas un Ānikšķu pašvaldības izveidojās cieša draudzība. Darbojoties dažādās radošajās aktivitātēs, jaunieši iemācījās daudz interesantu lietu un atklāja sevī talantus, kā arī iepazina vairāk viens otru. Mums bija neaizmirstams 5 dienas, iespēja tātad satikt jaunus draugus, iespēja pabūt Nometņu salā, iespēja gulēt visiem kopā vienā lielā teltī. Un caur dažādām aktivitātēm vienam otru iepazīt. Mēs likām iekšā ūdenī tādas puķītes ar saviem vārdiem aizvērušās. Un tās puķītes tā lēnām tajā ūdenī atvērās, un to es arī viņiem nometnes sākumā novēlēju atvērties vienam otram. Šajās dienās jauniešiem darbojās 4 radošās darbnīcas, kurās viņi varēja daudz interesanta uzzināt, iemācīties un pat atklāt sevī jaunus talantus. Mums bija radošās darbnīcas, kur bērniem bija iespēja taisīt no floristikas materiāliem tādus vēdeklīšus, tad bija iespēja savu vārdu izgriezt un izpūst tā kā, es nezinu, vai tas īsti grafiti variants, bet tā kā ar tādu mākslas veidu iepazīties. Tad viņi taisīja mākslas darbiņus dabā, vienkārši pa visu nometnes vietu, un tad bija ļoti interesanti, kad daži no tiem darbiņiem tieši tādi arī bija, ka tu ej tā kā, un liekas, kaut kā interesanti lapas tur tā kā ir. Un nesaproti, vai tā ir māksla vai nav, bet patiesībā māksla dabā daudz no dabas neko nesabojājot. Un 4. darbnīciņa viņa taisīja dāvanu maisiņus. Marmorēšanas tehnikā ļoti skaisti. Tādas bija lietas. Bet pēcpusdienas tad mēs veltījām tādām lietām, kad viendien mums bija labais darbs, tad visi vilka baltos cimdus rokā, un katra komanda, 3 komandas mums bija, taisīja savu zaru čupu, kurai lielāka. Tad mums bija sportiskās aktivitātes, gan individuāls, gan komandu, ļoti forši, lieliski patika, viņi otru dienu gaidīja. Un vakara pasākumi, ka pirmajā vakarā tā kā mēs sapazināmies, tas vēl tāds mierīgs vakariņš bija, bet otrajā bija modes šovs, kas bija tas sprādziens riktīgs, un 3. dienā bija talanti. Dzīvojot nometnē, jauniešiem nebija pieejamas visas ērtības, kādas mēs ikdienā esam pieraduši baudīt, bet tas nebija šķērslis jauniešiem labi, jautri un piedzīvojumiem bagāti pavadīt laiku kopā. Atbraucot uz šejieni, sākumā domājām, ka būs jāguļ ārā uz zemes, bet tad mēs ieraudzījām telti, gultas un bijām laimīgi. Ja kādam bija augsti, tad mums bija iespēja izmantot papildus guļammaisus. Lietus brīžiem lija ļoti stipri, bet tas mums netraucēja. Es iemācījos jaunas spēles, kā arī iemācījāmies ar krāsām uz cieta materiāla uzpūst savus vārdus. Jauki bija arī veidot ziedu kompozīcijas. Nakts trase bija aizraujoša ar dažādām atrakcijām, lāpu gaismā. Laiks, ko jaunieši pavadīja nometnē, bija radošs un piedzīvotais paliks vēl ilgi atmiņā.